Italie. Mamma, cara mamma, tranquilla, che tuo figlio starà benissimo e insieme mangeremo tantissime meravigliose pietanze lettoni. Muah! Love dear, love sedia, slavi and dragon, minions, melons, coparmani, shodien, netik. Vinci runa, ja. Coparmani, shodien, pirmdiena, love sedia, slavi and dragon, brinšīgais cilvēks, vispār fantastico, che avete appena scelto qua per mani. Gata potete dire un buongiorno, Giovanni. Ieri sei un ciao. Ciao, Alame. Caie. Non li vuoi, Alame? Penso che sia un sacco se sono in. Sono che vista la tua te catturo. Cepsim varīsim. Cepsim varīsim. Es tikko teicu Egiju Zariņš, viņš teica, vai tu mēģināsi kādu noindēt. Es teicu, ka nē, es mēģināšu kaut ko pagatavot. Jo es esmu vienīgais, kurš garšos to, ko tu gatavosi. Ah, okay. Tā kā mēs nevienam citam nedosim. Šodien būs, nebūs labsēdienas labiem draugiem, šodien būs saindēsim ārzemnieku, imigrantu. Jā. Jāni, es nezināju, ka tu ne tikai esi superīgs mūziķis, bet tu arī gatavoji dienus. Es gatavoju, jā, un man uzrunāja arī ideja, ka šodien mēs varam gatavot kaut kādu bērnības garšu. Jā. Jā. Kā tev bija bērnības garša? Man bērnības garša sasocējies. Kāda uzreiz tāda pirmā, kas tev nāk? Mammas tomātu merce. Mammas jo viņa tomātu cepas merce, no 7-6 no rīta viņa ceļ. Jā. Un uzreiz to tomātu merce, viņa zina, ka viņa ieslēdza Radio Marija. Jā. Nu, stāstu, radio. Kā radio. Tā kā Latvijas Radio 1. Tā kā, nu, mēs tā kā no Aglonas, okay. Zin, kā visu laiku. Jā, Radio Marija. Slēdz, un, tad, un tas tā tomātu merce kļūst superīga līdz 12. 6 stundas burbuļo. Jā, maza uguni. Jā. Nu, redz, man bērnības garš šakal ir mazliet savādāka, ir frikadeļu zupa, zini, kas ir frikadeļu. Jā. Meatballs, ja? Jā. Kas ir iekšā buljonā zupā. Un viņu negatavo 6 stundas, bet es domāju, ka viņu gatavo nu, kādu pusstundu. Un ja mums raidījums atļaut, mēs varam uz. Un tad sākam, tāpēc, ka mums ir, nu, apmēram stundā laika. Frikadeļu zupa. Frikadeļu zupa. Paņem pilspalvu un lapiņu, jo tu līdzi Giovanni pateiks visas sastāvdaļas. Es domāju, kas man jādaris? Ūdeni? Ieliek, uzreiz liekam ūdeni, ieliksim lauru lapu kādu iekšā arī, pipariņu iemetīsim un... Es domāju, ka gatavosim un latviešu mājās frikadeļu zupa, man liekas, zinām visiem. Ir dažādas recepts. Ir recepts tāds, kad liek burkā un kartupeli. Mazāk varējām bišķi arī ieliet. Ču, mazāk, lai ātrāk uzvērās. Yeah. Un daži pieliek klāt, piemēram, rīsu siemet iekšā, lai vēl biezāk būtu cits vēl kaut ko pieliek. Bet es taisīšu, mēs tevi gatavosim klasisko. Mm-hmm. Klasiskā būs ar lauru lapu. Iemetīsim. Iemet reiniku iekšā, jā. Nu, viens, divas lauru lapiņas. Būtu apaļais pipars, bet nu nekas pamēģināsim vienkārši šito pašu ielikt. Jā. Mēs jau varam izdarīt savādāk, mēs varam piparu divas bumbiņas, trīs izņemt ārā vienkārši. Jā. Nu lūk, tev vajadzētu tagad zin, ko izdarīt, sākt mizot burkānus, jo pirmos mēs taisim burkānus iekšā. Nē, kā, burkāns, šie burkāni Latvijas ir tie oranži, protams, jā, labrīt. Burkāns, un pēc tam mēs pēc burkāniem sagriezīsim un ieliksim iekšā kartupeļus. Vispār būs baigi vienkārši. Viss ir ļoti vienkārši un nav ko sarežģīt. Bet reizim vienkāršākās lietas, piekrati mani, ir garšīgākas. Dabūji tos mūmiņas ar? Jā, es dabūju. Un paralēli es tev parādīšu savu bērnības garšu, ko mēs gatavojām ģimenē brāļiem, kamēr mamma tēta bija darbā. Kāpēc viņa, tā ir tava bērnības recepte, jā? Mēs bērnībā frikadeļu zupa, man liekas, tā bija diezgan liela tāda ikdienas. Nu, ēdienu reizēs mēs daudz ēdām frikadeļu zupas. Vispār zupas kā tā latviešu daudz ēd. Jā. Bet tas arī, es domāju, atkarībā no laika apstākļiem, vai ne? Jo, kad ir augsts, tā zupa vienmēr palīdz. Taisnība, jā. Tā paralēlās tev palīdzēšu. Ah, tu man nomizos burkāns, sāc sagriezīšu un kartupelīšu sarpēc tam. Jā. Pastāsti mani, Jāni, par savu bērnību, cik jūs esat ģimene? Tev ir brāļi un māsas, kurš gatavo jēdienu? Divi vecāki brāļi. Tā kā es uzzināju šodien, ka tu esi jaunākais ģimenē, es arī esmu jaunākais ģimenē. Tu arī biji tāds... No, un tad izlutināts nedaudz. Nē, izlutināts nebija. Es biju klasiskais, tā kā pasakās, raksts trešais tāva dēls, ja? Tikai kā tur parasti ir, kad divi gudri un trešais muļķis, ja? Šī gadījumā es nezinu, varbūt, ka nē, ka man paveicās. Visi trīs gudri. Visi trīs gudri, jā. Tev ir liela atšķirība starp taviem brāļiem, tu? Jā, man ir 10 gadi vecāko brālu, 6 gadi ar vidējo brālu, bet es teikšu, ka, nu, es nejūtu tās atšķirības. Bērnībā tu līdz 18 gadiem varbūt tu jūti, ka tur gadu vecāks vai jaunāks, bet tagad pilnīgi nav. Jo, piemēram, tā kā vienaudži viss darbojas. Jā, man trīs māsas, viena ir 15 gadi vecāka par mani, un viņa man bija tā kā mamma, jo mana mamma strādāja, un viņa man audzināja. Jā. Tā.
Kamēr mēs runājam, mums rokas kustās arī. Mierīgi. Mēs uzreiz sagriežam. Nu, nē, bērnība kolosāla, bet es pēc tam, kamēr mēs saliksim visu zupiņai, es tev parādīšu, kā mēs bērnībā taisījām un pagatavojām. Tā, šis nazīts mums būs jāuzasina. Jā, iedosim Olgai to darīt. Jā, tā, šito mazo mēs varēsim sagriezt. Nu, lūk, un mēs ar brāļiem nu, dažādas blēņas darījām. Un viena no tādām blēņām bija, ka mēs ņēmām kā rotīts. Blēņas. Blēņas. Tas nav tas vārds. Blēņas. Blēņas tas ir, ka tu nu, dari kaut kādas lietas, kuras nedrīkst darīt. Nedarbi. Ko, nedarbi, jā. Nu, lūk, un tad mēs taisījām ar brāļiem, nu kā bērniem gribas kaut ko saldu. Un mēs taisījām cukurgailīšus paši. Jo veiklā nevarēja nopirkt, mēs ņēmām kā rotītes, es pēc tam tev parādīšu. Mums bija gāzes plīts, jums arī gāzes plīts, bet mums ir mazs prīmusiņš. Šodien paņēmies ceļinieki līdzi. Vajadzēsim. Un mēs kā rotītei taisījām cukurgailīšus. Es tev parādīšu ļoti labu lietu vienkārši. Tā, burkāni. Kā ir burkāni itāliski? Karotē, tipa karotē. Ah, karotē. Karotē. Jā, karotē. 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 Tāda Jāni. Jā. Pirmas, ka viņš runā vēl joprojām, man ir Stuart. Emils, viņš runā. Gribēju pateikt, Jāni, ka mana mamma ar tēti skatās raidījumu internetā. Oh. Ir iespēja. Hello. Es gribētu, jā, tu vari pateikt. Čau, mamma Gavina. Čau, mamma Gavina. Čau, babu Agustino. Čau, babu Agustino. Oggi mangiamo la zuppa. Oggi mangiamo la zuppa. Ricadello. Mūziķis uzreiz. Ricadello. Tā. Burkāns. Es griezīšos, jā? Griežam burkāns, jā. Mums būs ļoti labi burkāniņi. Tad nomizosim kartupeļus. Un paralēli kartupeļiem, tu gribēsi gaļu jaukt? Jā. Tu jauks gaļu, ok. Tu jauks. Bet tu man pateiksi kā, jā? Jā, es tev visu parādīšu. Pa to laiku es sagatavošu divas mazās karotītes. Nē, ne normālās karotītēs taisīsim. Viena karotot. Un uztaisīsim ar tevīm cukrugailīšus. Tas būs paralēli, viss paralēli. Tā, burkāno mums pietiks varbūt. Es domāju, ka burkām būs Sim. Labi. Jā. Tātad liekam visu varam šeit iekšā. Un kā tur ir, Jāni? Cik jāburbuļo tas visi burkāni? Šitas, jā? Jā, zini kā, tā kā sāks vārīties kādas 7 minūtes burkāniņi, bet Sim. Paralēli vajag nomizot kādus 4 kartupelīšus. Ok. Arī. 4. Nu, paralēli priekš Itāļiem ir grūti, saproti to paralēli, jā, bet vienāga, okay, es esmu jau 12 gadi šeit. Katru darbu tā pamatīgi, ja tu nevari. Jā, ne, Latvija okay. Jāintegrējies pa pilnam, ja tu okay, gribi te dzīvot. Okay. Tagad man vajadzēs vēl vienu mazu kaut kādu trauciņu ūdenim, jo mēs atdzisēsim, pēc tam es tev parādīšu. Jāni, kurš tu gatavoja ēdienus mājas, kad bija māziņš? Kad māziņš bija mamma, nu tādā ziņā mēs bijām ļoti izlutināti. Mēs visi brāļi un tēci, mēs no rīta kā cēlāmies, galds bija vienmēr klāts brokastīs. Es nezinu, mamma cēlās visagrāk un viņā strādāja? Nu, strādāja arī, jā. Nu, tie bija citi laiki un kaut kā mēs savādāk. Tā mēs paši cēlāmies, gājām uz skolu, bet vienmēr brokastu galds bija klāts. Tāpat arī pusdienas, vakariņas. Mums varbūt nebija tradīcija, ka mēs katru svētdienu sēdāmies pie lielā ģimenes galda un gatavojām. Nē, tas varbūt vairāk tagad tā ir ienācis ar Eiropu. Bet, jā, prasa pārsvarā mamma. Un tādu ēdienu gatavošanu paši mēs kā brāļi kaut kad jau tā kā pašiem ģimenes un ka lieli bijām sākām gatavot. Tu kaut ko mācēji, iemācīji, tev patika, piemēram, gatavot ēdienu? Kāda ir tavā? Kādas ir tavas attiecības ar virtuvi? Ar virtuvi ļoti labas. Man patīk gatavot, ja ir svētki. Es cenšos to arī darīt, piemēram, zīvi, gaļas un, nu, principā visu maltītes, kad senāk cīmiņu, to es gatavoju. Tev ir kādi trumpi, ko tu gatavo svētku? Jā, piemēram, man ir vieni salāti, ko es gatavoju, ļoti labi rukola salāti. O, laba rukola, jā. Nu, man ir dažas tādas lietas, bet šodien es saku, mēģināšu to frikadeļu zupu, un es ceru, ka mums viņi ļoti labi arī sanāks. Tā, kartupeļus kādas trīs tikai un būs Sim. Labi. Pa to laiku, cukurgailītes vispār, nu tā ir klasika. Es nekad neesmu taisījis viņu brūno cukuru, bet mēs pamēģināsim brūno cukuru. Bērnībā, uz šitās plītīs. Tas ir das? Tas ir prīmus. Das ir prīmus. Das ir prīmus. Tas ir turistu, man liekas, kad cilvēki... Kempingā vai ne šitas? Nu, pat ne kempingā. Cilvēki var uztaisīt labu pārsteigumu, viņi nopirkt tādu prīmusiņu, aizbraukt uz jūru kaut vai vakarā, kad dzer vai malko vīnu, skatījoties sauriet, var uzvārīt kafijas tasīt. Viņš ir ļoti jauns, tu viņu esi lietus? Es viņu tikko nopirku. Ai! Es viņu tikko nopirku, jo es biju domājis, ka jums raidījumā ir visur elektriskās plītes. Nē, nē, nē. Un es paņēmu gāzes plītiņu līdzi, bet tas bija arī domāts vispār citai lietai.
jo mēs vēlāk uz viņas cepsim vēl kaut ko ļoti foršu. Superīgi. Ābolu cepsim mēs viņu. Bet kamēr tu mizo un griezīs, es tev parādīšu vienu triku. Nu labi, nomizo kartupeli un pa to laiku ieliksim, es tev parādīšu, kā mēs bērnībā sev saldinājām dzīvi. Nu, mamma nebija ļoti priecīga, jo karotes pēc tam bija melnas diezgan, bet mēs to izdarīsim tā. Viņu smazgāšu? Jā, tu nomazgā, un es pa to laiku. Es ņēmām vienkārši cukuru, balto cukuru, jo baigi gribējās kaut ko saldu un cukuru gailīt. Tad mēs mazliet ielējām ūdeni. Var no ūdeni. Ko tagad dari pirot? Es tev rādīšu, es lieku cukuru un uzliešu bišķi ūdeni. Jā. Skaties, mazliet iepili. Jā. Oi, ir. Tagad tev vajag aizdedzināt prīmusiņu. Ei, kas viņš, kā viņš dedzina? Vajag... Okay. Nē, es pagriezīšu vaļā un tu dedzini tikai viņu. Ar... Es čiltavām, jā. Nu, pamēģini. Tikai uzmanīgi tā. Hop, tu vāk. Hop, hop, la, la, jā. Ir. La, la. Ir, jā. Tu vāk. Ir. Viss. Yes! Un ideja tāda... Pārvas ir dzīvas. Skaties, un ideja tāda. Tu liec karotīti un gaida, ka viņš sāks burbuļot. Un viņš pārcukurosies. Un bērnībā tā mēs taisām cukurgailīšu. Un kamēr tu vari griezt kārtu... Si, visādās formiņas jūs taisam. Jā. Varbūt šī karota man būs liela, varbūt ar nē, es nezinu. Nu, ideja tāda ļoti vienkārši mājās var pagatavot cukurgailīti. Varbūt, ka jūs arī bērnībā mājās to gatavot. Varbūt jums bija kādas citas veidas. Jūs varat rakstīt Facebooka labsēdienas labiem draugiem. Jā. Vai jūs varat zvanīt, pēc tam mums stāstīt, kā jūs bērnībā jūsu nedarbi. Sāk burbuļot, skaties. Blēgņās. Viņam jāizkūst ir vienkārši. Jā. Tu tādu esi taisījis vai ne? Nē. Tad... Es varu nākošu mēģināt. Jā. Jo cukur gailīši Itāļiem, mums nav, Jums viņi varbūt bija nopēc, ja mums uz kaut kociņu, vai ne? Mums ir vairāk ar mēdu saistīta lietas. Sardīnie tīpaši mēdus un mandeles. Es godīgs, ka to neesmu taisījis gadus 30. Bet tas ir es vispār esmu pārsteigts, ka man tur kaut kas ar sanāks beigās. Es tev tagad netraucu? Jā. Viņš tagad uzvārās. Man liekas, ka būs labi tulītu. Un tagad mēs ņemam šitā teviņu. Un ko daram? Pagaidi, nē, viņš nav vēl izkusis bišķi. Vajadzēja augstā ūdni viņu jaukt. Jā. Pagaidi, vēl bišķi uz vārstu. Beka, atpakaļ. Nē, bišķi pa daudz uzlēt. Pagaidi, bišķi noliež man. Čuču, pa daudz. Tam ūdnim jābūt ir augstam. Varbūt viņš ir silts. Jā. Pirmais mēģinājums, tu līdz būs. Es tev nomenišu ūdni. Jā, augstu varētu. Riktīgi augstu. Varbūt no vērdēna es tev līkšu atri. Es par tā ir liela atbildība. Ne. Jā, ne tu turies, ja es nāku. Es lūdzu, jā. Tu līti? Likti, bet tas ir augsts? Jā. Tas ir augstāk. Tev vajag vēl. Tu vari vēl nedaudz? Es varu, jā. Jā. Tu līti, es nāku. Jā, man ir gatavs. Nu, lai viņš... Es tagad neatceros, varbūt viņš vienkārši jāatdzesē. Varbūt ūdenī jāliek. Klausies, vienu atstāsim šitā te, lai viņš atstāja. Bet es liku ūdenī viņu kādreiz. Riskējam. Pamēģinam. Nē. Nē. Tādu mēs taisīsim. Tā ir kļūda. Pamēģinam vēlreiz. Jā. Mainu to, viņa jāuz. To nevajag vairs mainīt. Nē. Es tagad griezīšu. Klausies, bet... tu kartupelīšu liec iekšā tanī katlīnā arī. Viena skatītāja raksta, ka vajag vairāk cukuru likt. Jā, es ieliku to cukuru vairāk, bet tas man viņš to līdz pagabāk. Līdz mēs visi izmēģinās. Tante Giovanna, tu bērnībā mēģināji to? Jā? Nu, ira. Ir. Pagaugs nav. Sviestu arī tante Giovanna lika klāt. Sviestu cukurgalītim? Jā. Nevajag cukurgalītim sviestu. Oj, nē. Nu, redz. Vai to līdz šitas sanāks? Jā, es te kameras te darbošas. Un liekam iekšā kartupeļus un taisīt. Visus trīs es likšu, jā, iekšā. Jā, un pēc tam mēs taisīsim, es tev pateikšu, ka tev jāsajauc būs gaļiņai, kas jāliek klāt, lai mēs varam taisīt bumbiņas un liksim iekšā. Vai krūta, man frikadeļu zupa ir viena no manām iļākām zupa lāc. Jā? Jā, jo īstenībā, kad ir ziema, man ir augsti, man ir arī diezgan augsti, zin kā. Un jā. Tā frikadeļu zupa pirms... Es tev palīdzēšu. Kādā problēma? Tā, kāpēc pirms visādiem pasākumiem tā frikadeļa bļāviens. Varbūt es zinu, kā es darīju. Joka.
Jā, ir. Jā, nu tūlīt būs. Šitas būs pareizais. Es gandrīz kļuvu par vienu frikavellu lielu. Olē! Vamos iekšā! Ej! Ļoti labi pietiek. Nekas, tas nekas. Mums var viši krist. Es tūlīt šodien pirmdienā. Grūtā diena. Jā. Es tūlīt savākšos. Bet vispār zin kā? Nu, saki. Ideāli. Cukurdēlis tūlīt būs gatavs. Ļoti labi tas viss. Viņš tūlīt būs gatavs. Zini, ko nedrīkstēja darīt? Viņi nedrīkstēja mērcēt anī ūdenī dziļi. Tad... Jo viņš tagad sakaltīs. Mēs viņu paņemsim, noliksim malā uz brītiņu. Kas? Ko tu gribi darīt? Nu, redzi, viņš tagad sakaltīs tas cukurs. Jā. Un tad viņš būs karotē un viņu varēs laizīt un vienkārši nēst. Nu, ūdens tev... nebūt augsts. Ideāli. Tev visu šito mēs varam nolikt, jā. Paņemsim šitā augsts. Aha. Muškavā turos. O! Tā, nu tik tālu mēs būtu it kā, ja? Nu, jā. Tā, kas tā mums tagad kartupeļi bija? Mums viss bija. Kartupeļi ir, burkāni ir, lauru lapas ir. Ir, viss tagad vārās kāds minūtes 15 par to laiku. Melnie pipari. Nāču mēģini tagad uztaisīt savu cukurgailīti. Tā, lūdzu. Tur es varu mēģināt, tur, jā? Tur, jā, viņi, jā. Tur ir, droši tur. Jā. Un beigās viņš sakaltīs un viņš tūlīt jau būs sakalts. Tā, kas mums tagad notiek? Es pēc laika vispār neko neuzņēmu. Cik ilgi jātur jāvārts? Viņš sāks burbuļot tev. Jā. Un tā, ka viņš burbuļo, lai kārtīgi paburbuļo, un tad mierīgi pieliec apakšiņu pie ūdens virsmas, lai viņš lēnām atdzies. Bet nevis iekšā, tikai to apakšā. Nē, iekšā to es nokļūdījos. Nu, es redzu, tomēr 30 gadi pagājuši ir. Viņš ir ļoti smuk. Zini, kas man patīk, Janika? Jūs viesi, kas nākat pie manis, nākat ar jūsu bernības atmiņām un receptēm. Un tas ir ļoti forši, jo tava receptē arī kopā ar pārējām būs, jā, būs manas davināta recepšu grāmata. Jo mana mamma, kad zini, kad es atbraucu uz Latviju, viņa pat nezināja, ka Latvija eksistē. Godīgi sako, tas bija pirms 12 gadiem. Tas nekas. Tad es viņai parādīju, ka te ir forši, es parādīju viņai Mildu, es parādīju Vainaviķe Freiberga, nu zini kā. Arī es jūs parādīju starp citu. Un ko jūs teica? Jūs atbraucu 2003. gada un jūs jau bijat Eirovīzijā. Jā, un trešā vieta jūs bija. Jā. Eirovīzija 2000. Jā. Nē, nu kolosā. Tā, tu man visu laiku aizināji, es nevaru saprast, cik mēs minūtes to jau visu vāram, bet mēs pagaršosim laiku. Skaties, kā cukurgailītis nāk. Edzi? Te jau saka burbuļot forši. Viss, vēl tur. Tagad ir ļoti labi. Viss tagad pietiek. Viņš ir karam un tikai apakšiņu liec iekšā, lai viņš lēnām atdziest. Jā. Liec iekšā. Un viņš lēnām atdzisīs un liksi blakus pēc tam. Pēc tam mēs cepsim vēl uz tās plītas. Jā. Pacienāsim pārējiem. Tā, man vajadzēs vienu olu. Re, tā. Tu liek? Palīdzēšu? Es domāju, ka es likšu viņu šeit. Esmu kreilis vienkārši. Paņemu ar labu roku. Pagauj uz mīļu. Ir, liec. Un viņš lēnām atdzisīs. Olē, blakus, ideāli. Tad mums... Tā, to vairs nevajag. Tagad mums... Deserts ir, jā. Jā. Mīļie skatītāji, mums ir palikusi minūte. Mēs, nu, drīz iesim reklāmas pauzē, kamēr mēs turpinājam gatavotu frikadeļu zupu. Mums ir jau deserts gatavs. Pēc reklāmas pauzes mēs atgriezīsimies un sasīsim vēlreiz visas sastāvdaļas, jo tu nepaspēji pierakstīt, mēs visu izdarīsim. Kamēr mēs ejam reklāmas pauzes, pamazam, nu, ko mēs varam tagad, ko mēs darīsim? Ko mēs varam izņemt? Mēs varam izņemt, tu esi iemācījies izņemt sērdi ābolam. Jā, es tieši izņemam ābolam sērdi, paņemsim 4 ābolīši, jā, izņem sērdi. Sim. Un tad mēs viņas turpinājumā, tā ir viena deserta sastāvdaļa ātrāk, kas ir tas cukurgailītis, bet tad mēs vēl cepsim kā bērnībā uz adām, adatām un gāzes plīts, pa ko mamma ļoti dusmojās. Tā bija ātrais saldais. Tava mamma bija ko darīt. Jā. Mazā reklāmas pauzītē tiekamies pēc minutītes atpakaļ. Labs dienas, labiem draugiem ar Superīgo Jāni! Power Shows ar Roberto Meloni. 100 dienas, 100 receptes. Recepšu grāmata no Latvijas Itālijai. Mamma, cara mamma, tranquilla, che tuo figlio starà benissimo e insieme mangeremo tantissime meravigliose pietanze lettoni. Muah! Labzenies, labiem draugiem, ar olu roka. Mēs turpinām šodien gatavot kopā ar Jāni. Brīšīgo Jāni. Frikadeļu zupu. Giovanni, kur maestro Giovanni, frikadeļu zupu. Tā gribas runāt tavā uzreiz tādā akcentā, jo tas tik seksīgi tā. Giovanni, vai ne, tad jautri. Makaroni, viss, pagaid, ideja. Ko mēs taisam? Mēs taisam klasisko frikadelīti.
Ja būtu mazāks daudzums, mēs liktu vienu obi, tā kā mums ir vairāk gaļiņa, tad mēs liekam divas olas, divas ēdam karotas, jā, miltus. Vēl, vēl, jā, miltu vēl vienu. Jā. Un pipars, sāls mums tur ir klāt, un es jau pieberu parasti čipsniņu cukuru mazliet Kāpēc arī. Kāpēc tu ieliekas cukuru? Tāpēc, ka sāls, sāls un sāļš, jā. Lai ir kopā. Nu, tā, esmu dzirdējis no daži. Es došos, tu visu, jā, droši. No, jā. Kā saka, izbaudi. Jā, man patīk šitā lieta. Jā, ļoti labi. Un, principā, frikadeļu zupa ir unikāla to, ka viņa ļoti ātri, nu, man liekas, tā ļoti ātri var pagatavot. Un tāpēc arī viņu bērnībā mums mamma droši vien taisīja, kad atnāca ātri no darba, gribēja, lai paēst ātri. Čuk. Bet ir arī, zini, apmierinoša tā zupa. Jā. Jo man patīk, tas tā gaļa paliek miksta. Piemēram, un sardīnijā, tas polpete, nu frikadeles, itāliski ir polpete, jā. Polpete. Mēs viņas vai cepam, bet vai ar tomātu mērci mēs viņas varam. Bet mēs negatavojam nekad. Sardīnija frikadeļu zupa. Mums nav Itālijā vispār. Frikadeļu. Tas ir Vācijas, esmu redzējis, frikadeļu zupa. Jā. Un arī Ziemeņu Itālijā mums ir. Tā. Nu, jā, kā. Ļoti labi. Un es tev parādīšu šo triku, ko mēs tagad mājas daram. Mamma to nedrīk, bet man sieva dar. Viņa liek klāt, ēdam karoti vēl. Nu, tu vari pielikt divas krējumu. Jā. Tad sanāk tā frikadelīte, viņa vēl. Es tev palīdzēšu. Nu, es varu likt tāpat. Jā. Jā. Un viņa sanāk vēl sulīgāk. Cik? Tu divas droši arī jau tur. Šito nezināju, jo tas ir tā kā... Nu, tas tāds arī eksperimenta rezultātā. Vēl, ne? Jā, pietiek, ļoti labi. Pietiek. Jā, šito var. Un tagad arī samaisīt. Vai jūs mājas liekat krējums? Kāpēc krējums tas ir, vai ne? Jā, skābēs krējums. Tas ir baigi. Nu, es... Viņas paliek tādas kompaktākas, tādas sulīgākas? Sulīgākas, jā, bet es esmu krējuma fans, un es vispār diezgan dažreiz diskomfortā jūtos, kad aizbraucam pasaulē kaut kur, kur nav krējums. Jo, piemēram, ja tu prasi sour cream, tev piedāvā... Savādāk. Krējums, jā, viņš nav krējums, tā kā piens vairāk tikai. Mums Itālijā ir panāčida, jā? Jā. Un mums arī garšo savādāk. Vēl var izmērst. Es esmu arī tāds krējums fans, es arī iepazinos ar krējumu Latvijā. Jā. Un es sadraudējos ļoti labi ar krējumu, īstenībā. Man ļoti patīk, ļoti garšu. Paralēli mēs karsējam plīti. Palika tiešā kompaktā. Jo, tad mēs droši vien uztaisīsim tā kā itāļi tā es, un tagad latvieši sagriežam maizīti, vienkārši mazliet uzgrauzdēsim ar ēļiem, vai ne? Tāda brusketa, jā. Brusketa, jā. Un tad mēs tā kā beigsim šos visus netīros darbus. Ok, taisīsim. Vēl vajag, Džo? Nē, ir ļoti labi. Jā. Nu, tu jau jūti, kā viņi tev turās. Jā, viņa, nu, paskaties. Nu? Mums ir galvenais, lai mēs varam taisīt bumiņas. Tu vari vēl bišķi pamīt. Es pieliktu vēl šķipsniņu miltus klāt. Jā, lai viņas ir kompaktākas. Jā, lai viņas var mēs taisīt. When the moon hits you. Jāni, jā. Mēs nu, visu kaut ko redzējām, visu, es domāju, ļoti daudz. Cik jums bija cilvēki sestdienā Rīgā? 45 tūkstoši? 45 tūkstoši, rekordā atkal, jā? Nu, es lasīju šodien radio, mēs priecējamies par jums. Es jau baidos par tiem rekordiem, ka viņi visu laiku tiek pieminēt rekordu un tik rekordu un gaida. Bet tas ir kolosāls. Atsauksmes, atsauksmes. Nu, septiņi soļi svaigā gaisa, nu, es atvainos. Tas bija vispār ļoti lielā promenāde svaigākās, es dzirdēju. Nē, mums ļoti patika, jā, un mēs esam tiešām ļoti laimīgi, ka mēs varam darīt to, ko mēs daram. Un kas četri koncerti, vai ne? Četri, jā, Latvijā, bet jāsaka godīgi, tūri vēl turpināsies, tāpēc, kad sanāca tā, ka mēs šogad neiekļāvām Liepāju un neaizbraucām līdz Latgalei, pa ko mēs ļoti atvainojamies. Un doma ir tāda, ka mēs vienkārši to nevarējām šogad, kā saka, visu izdarīt un turpināsim tūru nākamgad. Tāds divus koncerts vēl uztaisīsim vienu Latvijas vienā galā. Jo īstenībā es biju aizņēmu sestdienu, es arī neredzēju, tā kā es ļoti labi paldies, ka jūs to turpināsiet. Jo tiešām gribu redzēt, gribu tiešām nākt. Kā mums viss svārās ļoti labi arī, es tā paralēli skatos, burkāniņi vēl paciet ir, bet es domāju, ka mēs visu paspēsim laikā. Plītiņu mums būs arī gatava, tas maizītai āboliem, un es tev izstāstīšu, tā kā, nu jā. Vēl vajag? Nē, ja, lai viņš pastāv, lai bišķi atpūšas. Okay, jā. Paralēli tam mēs izdarīsim, zini ko? Es tev visu laiku saku paralēli, jo visi Itālijā... Man patīk to paralēli. Jā, tikai visu laiku vienu darbu. Es teiktu, vēl, tu droši nomazgā rokas. Jā, saprati, ka esmu itāļis, ka vajag sakt paralēli, jā. Mēs ar brāļiem darījām blēņas tāds, kamēr mamma nebija mājās un baigi gribējās. Jums ar brāļiem baigi labā sadarbībā klāt. Jā, forši. Un jā. Vienmēr mājās, nu, teiksim tā, bija āboli, bija kartupeļi, bija burkāni, jo no laukiem viss tika atvests. Un paši vācām un to visu darījām. Un, ka gribas kaut ko saldu un negribas iet lejā uz pagrabu, lai paņemtu burciņu, tur nezinu, ievārījumu vai vēl kaut ko, mēs ņēmām ābolus vienkārši un adām adats. Un mēs šos ābolus
Vienkārši ļoti elementāri dūrām uz adām, abatām, adatām un cepām tā kā šašliks. Tā kā būtu šašliks, jā. Tā kā būtu šašliks, jā, bet es šodien izdarīšu tā, ka mēs ar tevīm viņus pacepsim. Mm-hmm. Un es ielikšu bišķi cepeškrāsnī un parādīšu vienu mazu triku, kā var ļoti ātri un garšīgi pagatavot saldu. Ka neko nevajag ir ābols, būs cukurs, mazliet kanēlis. Jā. Un beigās mēs uztaisīsim tādu tā kā kraukšķu virsū, kurš būs ar sviests kopā ar miltiem. Jā. Un tad viņi sadrupinās virsū. Un tās, man patika, tas ir arī foršas tādas, nu, ātras receptes, kuras vienkāršas. Jā, vienkārši ātri un garšīgi. Tā, tev atkal vajadzēs aizdedzināt. Sim, kur ir? Pagaidi. Tu pasaki vēl. Mums ir tandēms, aiziet. Īrā. Ir. Tā, tagad ņem šo. Cīr. Pirms tam mēs sagatavojam ātri, uztaisam, paņemsim papīru. A, kā jūs cepat? Taču jums nebija šādi, vai nekad jūs vienmāzīt? Nē, nē. Ada, kā jūs... Mēs vienkārši cepām. Es saku, tagad tā recepte būs uzlabota. Mēs iesim mazliet tālāk. Jā. Bet mēs vienkārši ņēmām ābolu šitā. Jā. Paņēmām. Un tā te cepām. Vienkārši. Viņš paliek mīksts, un viņš tā no visām pusēm. Un ābolus mēs ņēmām laikam toreiz gan skābenāk, šitie tāds saldi. Šādi? Jums bija mājās šādi? Mums bija, jā, un mamma baigi dusmojas vienmēr. Tas viss sādāts melns ir. Kā jau bija vietas diviem? Ir... Lūk. Viņam jāgriežas tā vienkārši. Nu, jā, tā kā šašliks. Šašliks. Jums ir šašliks itāļi? Jā, arī spiedīnī. Mums ir dažādi, mums ir pati atkarībā no Itālijas reģioniem. Jā. Viņi sauc arī savādāk. Piemēram, ļoti slaveni ir pie Romas, ir rosticīni, ar rosticīni. Okay. Viņi mazi, ļoti tādi, ar maziem gabaliem. Jā. Bet piemēram, galīgi, ja? Galīgi, tā ir galīgi. A sardīne ir ļoti trekni. Jā. Mēs lauksaimniecības kultūrā taču sardīne, zin kā. Mm-hmm. A tu uz tā otras arī var likt arī klāt. Jā, šitā ir tāda jauna adata. Mūsu laikos adata kaut kā labāk. Šitā rezābos pats griežās. Tā, mamma tev dusmojas parādāt, jūs dusmojas parādāt. Mamma dusmojas parādāt, mamma dusmojas par karotēm. Mm-hmm. Par ko vēl dusmojas, mamma? Es dusmojas par stikliem izsistiem durvīs, jo mēs spēlējām hokeju, un man divi vecākie brāļi lika stāvēt starp durvīm vārtos, un tad mēs izdauzījām stiklus. Un mēs pēc tam cītīgi līmējām, bija ļoti laba līme, tenī laikā PVA saucās, tagad tā tāda ir, bet mēs viņu visu līmējām, lustru lampas līmējām, durvju stiklus līmējām. Redzi, un tagad viņš sāk tecēt un sulot mazliet. Jā. Un mēs tagad izdarīsim tādu vienu triku. Viņš mums būs tā kā apvilcies mazliet. Jā, šitā sadats, redzi, viņš negriežās. Nu, labi, viss labi. Bet ideja, tu saproti, ka viņš paliek tāds brūnāks, viņš mīkstāk būs. Vienkārši jātrāpa, zini, ko vajag pareizi likt, lai viņi ir vienādi tie. Paralēli. Okay. Es uzreiz izdarīšu tā, ka es uztaisīšu trauciņu. Jā. Parādīšu. Vienkārši, mēs to ābolī ieliksim tādu, tā kā tādā vannītē iekšā. Un viņu, kā smaržo. Vai ne? To nevar izstāstīt. Ļoti labi smaržo. Mēģiniet mājas. Baigi labi, Leldīte. Baigi labi. Tā kā tu. Jā. Smaržīga un forša un garšīga. Uztaisīsim četrus. Taisīsim četrus, jā? Jā. Tauciņus. Tad vēl vienu man vajadzies. Jā. To tu var nolikt. To, kas ir mazliet jau tāds apsapies ābolīs, tu var nolikt malīt. Jā? Jā. Kā tu? Tā. Es varu ņemt... Mēs ļoti labi iekļaujamies, lai tu varu ņemt viņu nostarīt. Es zini ko, es varu turpināt liekt to ceturtos te, un šitas okay. Pīs tālāk. Tagad mums viens trauciņš, divi, un tu līdz četri trauciņi, un mums iet viss pēc plāna. Jātais tāds pavārs šovs, man liekas, kur pagatavo noteiktā laikā. Varbūt tāds arī ir. Zini, tā kā šahā, kad uzliek pulksteni? Jā. Mums ir savādāk, Jānis. Jā. Vienmēr saku, piemēram, man Sandra Kalliete teica, ar nebūs atzīmes, kādas atzīmes? Jā. Un kad es priecājos, ka jūs atrodat laiku, atnāk tiešām. Jo mana mamma, kad es braucu uz Latviju, tiešām, jā. Viņa nezināja, kur ir Latvija, bet arī viņa nezināja, ko jūs ēdāt. Jā. Es arī godīgi sakot. Viņa domāja, ak, Dievs, tur nebūs ko es, manam jaunākam dēlam, tur būs grūti un tā tālāk. Un es gribu viņai parādīt, pirmkārt, ka ir forši cilvēki, kuri māk gatavot, un ka es varu arī kaut ko iemācīties, un pēc tam arī viņai... Kurš ēdienas tev pārsteidz Latvijā? Rozā supa, augstā supa, jā, okay. Tas uz urra. Bet zirņā speķi? Nu, vai tie bija ēsti jau, jā? Jā, bija līdzīgi, mums ir sardiņa līdzīgs, tas receptes. Mm. Kas man visvairāk pārsteidza? Es tiešām padomāšu kaut ko baigam. Ir apcepies, ko mēs darām. Jā. Es izdarīšu tā, ka es viņu vienkārši iegriezīšu. Dargie skatītāji, jūs varat zvanīt numurs uz ekrāna. Jā, es viņu iegriezīšu. Jā. Un principā vislabākais būtu, mēs varam likt arī tādā veidā, tā kā pusītes viņam iekšā. Bet kāpēc es to daru? Tāpēc, lai es varētu iebērt cukuru iekšā.
Jo katrā ābolā es ieberu brūno cukuru. Iekšā es vienkārši ar rokām. Okay. Bērnībā mēs darījām tā, ka bija vienkārši cukurgraudiņi. Nevis tās cukurs bija, bet cukurgraudiņi. Un tad to ābolu varēja cukurgraudiņi ielikt ābolā. Kas ir cukurgraudiņi? Tas ir lielāki. Tas ir tā kā cukurs, tikai viņš saprasēts ir kubiciņā. Aha, jā, saprotu. Jā. Nu, tas ir tā. Tagad mēs ņemam ābolus, viss viņi ir... Ah, tu liet cukuru pa vīdu, jā? Jā, tas ir tā jāliek. Mums ir zvanu studijā, Jāni. Halo, labdien! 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 Kā jūs sauc? Nu, Ināra. Ināra! Čau, Ināra! Te es maršu pēc gāzi, varbūt es nepareizi. Ah, tu grieznos, jā. Uz prāksim tur. Čau, Ināriņa, kā tev iet? Klausies, man iet ļoti labi, es kā zini no Valmieras zvan. Bet, protams, kā no Valmieras. Krauzis, tev sanāca... Cukurgailīts. Cukurgailīts un nu, pie Prāta Vētra būtu koncertā. Es tā gribētu pateikt par to frikadeļu masu. Dod vaļā. Jānim. Jā. Nekad neliec miltus klāt. Ir jāliec. Nekad. Kāpēc? Es nezinu, kas to tev ir iemācīts. Jā. Bet pie maltās gaļas jāliek izmiekšķēta divas sekundes baltmaizīte bez mizas. Es piekrītu, ir tāda recepta man omē bija, bet mēs pēdējā laikā mājās taisam tieši šitā. Ar miltiem galīgi tur nesanāk, tā jau tev sanāks klimpas ar gaļu. Jā, nu tā pamēģi. Tā nekad nedari. Tur ir divas sekundes, lai tu ieliktu baltmaizīt šķēlīt. Jā. Un nomizot miziņas un ieliktu, nu, bet okay. To var darīt, tā sanāk. Ināriņa. Un bet... arī olas nav jāliek. Olas nav jāliek. Bet Ināriņa. Pēlumiņu, jā, varēja drusku, bet... Pagā, uno momentu, Ināriņa. Bet taču jāmēģina dzīvēt kaut ko arī jaunu, saproti? Piemēram, nu... Reizien tu domā, ka tas nav garšīgi un ir ļoti garšīgi, taču virtuvē ir tā kā māksla. Ja tu nemēģini kaut ko jaunu, nekas arī nesanāks. Nekriti kundā, jā, katrā... Nē, nu, vienīgi miltus var tikai likt tad, ja tā variantā, ja nu, tu redzi, ka tu esi ielikus vienu frikadeli un tā, nu, nav. Nu, tad ātri liec tos miltus klāt. Nu, jā, bet tā, miltus neliek nekas klāt. Paldies tev liels, bet mēs tev liksim... Ne maltai gaļai, ne kotletēm. Bumbulīte mums ejā, klausies. Paldies tev, frikadelīte mums ejā. Mēs tev atstāsim frikadeļu zupu, tu vari apnākt pamēģi, un pagaršot, jā? Nē, jo katram ir, es saku, var jau eksperimentēt, jā. Katrs varam eksperimentēt. Pa baltmai es zinu, ka liek maizes klāt, bet tas ir katram savs, tiešām. Bet tas ir tā, reku, jā. Mums ir tie āboli, jā. Un mēs liekam iekšā viņus mierīgi. Paga, nē, mums vajadzēja neliekam liekšā. Neliekam liekšā. Es tagad redzu aizdomājies. Tev vajadzēja uztaisīt sviestiņu, paņemt sajaukt čitā, paņemt sviestu. Kur ir sviests? Kur ir sviests? Leduskapī. Leduskapī mums ir sviests. Mums ir vēl zvans, Jāni. Jā, halo. Tā, es tu līdz dabūt. Halo, labdien! Halo! Jā. Hai. Labdien, Roberto un Jāni! Labdien! Čau, vēl labdien, kā tevi sauc? Kā tevi sauc? Es jums gribu pateikt par to frikadeļu zupu. Viss ir okei, viss var būt ļoti garšīgi. Jā. Bet? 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 Viens momentiņš. Ir aizmirs sīpuls. Arī kā tāds zupai. Tur vajadzēs? Un arī maltai gaļai. Jā. Nē. Un? Jā. Un šis varbūt ir ātrais variants, bet jā. Klasiskā frikadeļa zupai jābūt... Sipoli. Jābūt. Lielopu buļļona bāzei. Jā, tas ir... Es tieši sākumā, varbūt jūs nedzirdējāt... To var sagatavot ar iepriekšējā vakarā, jā, lai būtu ātrāk. Jā, bet es pašā... Paldies, ka jūs... Tiešām pamanat, ko es varbūt neesmu pielicis vai izdarījis, bet tā ir tiešām katras ģimenes recepte. Es nelieku sīpols klāt, tāpēc, ka man, piemēram, sīpola dedzina. Jā. Un, lai kā būtu, nu, katrs izvēlās to savu lietu. Man arī stenībā. Un ar maizi, paldies ka par tā vai parastu gaļu, viņa arī tiešām savādāk uzvedās, tā ka tu viņu liec iekšā. Jā, vienmēr zvana daudz tā, ka zini, ne, ne, visi kārtībā. Bet tas ir forši, jo tomēr katram, ir variāni. Jā, katram ir savs. Katrs ir variāni. Otra lieta, pa buljonu, es arī pašā sākumā teicu, ko es nepaspēju pateikt, ka mēs to ātro variantu spēlēsim. Protams, kad ir buljonu, var novārīt un vēl daudz lietas kā niansēt. Es saku, citi rīsus piemet klāt sauju, citi vēl kaut ko. Jā. Bet mēs jau, kā saka, ejam uz priekšu.
priekšu un eksperimentējam. Tā kā ko mēs darām ar šupuliem? Te vajag reiku pielikt. Tagad ir sviests un divas karotes milts. Jā. Un to visu vajag pirkstiem smuki tev smuki samaisīt kopā. Vienu. Un nu divi vēl bišķā. Vēl, jā? Čuču, jā. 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 Čuču. Un tad mēs uzbērsim tiem āboliem. Tu viņu riktīgi, jā, mierīgi sasilt pirkstos. Jā, jā, jā. Upsā. Jo es nepretendēju uz labākā pavāra gatavošanu, bet vienkārši rādu, kā mēs to daram mājās. Un jā. Man jāsaka arī kotlets, ka man taisa sieva. Jā. Pēc šīs pašas receptītes līdzīgi taisa arī kotlets, un man viņas ir garšīgākas. Tu visu laiku par sievu runā, bet tu gatavo arī mājās, vai tikai sieva gatavo? Es gatavoju, gatavoju. Un tagad vēl viens vans. Jā. Halo, labdien! Klasikā. Labdien. Labdien! Kā jūs sauc? Ieva. Ieva, no kurienes ieviņa? No Mazirbes. Ok, čau, klausamies tevi. Kaut ko skaistu, lūdzu. Skaistu, jā. Jā. Tas, ka jūs abi esat skaisti. Tas te, arī tu esi skaista. Ā, kā tu zini? Nu, no bāzes uzreiz. Tas temps, ka ļoti smuks ir. Es gribēju pat tās rikadēju zupu pateikt. Jā, ļoti labi, ļoti labi. Tad jums patīk tās rikadēju zupu, jā. Protams, skaisums. Es vienkārši daru tā, ka es sāku ar frikadelēm, jo tad no tām frikadelēm veidojās tas buljons. Arī, jā, tā var arī. Viss pirms frikadelīt izvāru un tad liek vispārējo klāt, jo tad nav vajadzīgi tur iepriekšējā dienā vārīt nekādas buljons, neko. Jā, bet tā frikadela, ja viņa tik ilgi vārās, viņa vajag cieti paliek, man liekas. Nē. Jā. Tomēr nē, jā. Vēl. Ieva, paldies jau par ieteikumu. Bet es saku, man ļoti patīk, ka mums ir kaut kādas tradicionālas lietas latviešiem, kuras mēs katrs mājā esam vai nu uzlabojuši, vai tomēr gatavojām no tām receptēm, ko mums ir parādījuši vai teikuši, nezinu, mammas, vecās mammas. Bet es vēlreiz uzsveru, kad mēs katrs tomēr pats... Jāni, mums ir 8 minūtes palikusi. Ā, 8 minūtes. Kāds frikadēlēm, ko tu domā? Frikadēlu tagad, tu esi sajauts šitā? Jā. Šis ir baigais triks, tev parādīšu. Skaties, jā, lūdzu. Tu paņemiņu šitā, tas sajauts, un tev sanāca tagad sviests ar miltēm. Ir normāli, jā? Jā, ideāli. 8 minūtes mēs paspēsim. Jā, es mazgāšu rokas un es saku frikadēlu. Tagad šo visu sadrupinām virsū. Ābolīti. To sviestu ar miltiem. Varēja vēl bišķi savu sāks būt. Ir okay? Ir, varēja vēl drusku drupanāks, viņš vienkārši būtu savsāks. Oi, super. Jā. Šī ir baigā recepte. Virsū mēs uzliksim vēl vienkārši. Jā, viņš tagad tā kā tāds mazliet savsāks varēja būt. Klasies. Bet tā kā mēs steidzamies, tad mēs, kā saka, aizvērsim acis uz šīm lietām dažām. Jā. Tā, lūk, to es lieku cepeškrāsni iekšā. Bet man prieks, ka cilvēki zvāna interesēs par frikadeļu zupu. Nē, es jāsaka, godīgi, laikam es uzņēmies lielu risku, kad es tiešām tādas tradicionālas mājas lietas gatavoju. Liekam iekšā un 8 minūtes būs ideāli šitam arī. Perfektos. Visas kopa, 4 dvinītes. Jā, un es zinu, liekam tās frikadeļas. Jā. Frikadeļas mēs ņemam vienkārši ar rokām. Jā. Un taisam bumbiņas. Tu zini, kā tā ir bumbiņa. Nu, nāču, lūdzu. Gai. Metam uzreiz iekšā, jā? Metam iekšā un arī viņš pīkst. Parādi man pirmo, ka tu tā kā... Nu, tu... Jā, tu viņu var paņemt šitā te saujā. Var likt iekšā. Arī. Šitā. Nē. Šādi ir tā kā bumba, jā? Jā. Citi mazāks, citi lielāks taisa. Kāds varbūt... Mamma man taisīja karotu viņu kaut kā ņēm, bet es tā nemāku. Jā. Jā, nu tā masa varēja mums taisnība varbūt ir, bet nē, ļoti labi sanāks. Tas, tā ir tā, ka tu nu, bernībā garšoji, jā? Tā ir tā pati. Jā. Tā es arī, ko es bet par to maizi, tam es arī varu piekrist, kad maizi arī var pielikt klāt. Un... Nu, zini, ir visādi varianti, vai ne? Bet galvenais, ka... Uz katram savas bumbiņas, tev lielāks, man mazāks. Sašu. Ideāli. Jā. Itāļu stīna. Un arī par to krējumu runājot. Nu, cita neliek krējumu klāt. Es lieku. Jo, mazākas. Nu, nekas tev būs lielais, tad tev sanās. Jā. Es taisu mazos. Es varbūt neestāvu liemanies. Jo, principā, jātrenējas jau katru dienu ir, vai ne? Tā kā mēs zinām, jebkurā lietā. Nu, reku. Kur ir? Liekam. Ļoti skaisti. Mani bērni priecātos, jo viņiem patīka lielākas. Bet jā, es neļauju. Arī vienmēr, kad es sardīni, māziņš, es vienmēr izvarēju lielāku porciju. Jā. Bet tas jau normāli. Lai galvenais, lai viņas... Nu... Lai ir ūdens, jā, iekšā. Jā. Nu, mums varēja mazliet vairāk būt ūdens, buljoniņš būtu vairāk, bet... Tu nekas... tagad, nē, visi ir kārtība. Es sāku pārdzīvot, lai kas būtu. Nē, visi ir brūdīgi. Zini, man patīk skatītāji. Skatītājas vienmēr zvana, dod ieteikumus un
piemēram, man reizes zvana, man teica, ka mana barda ir pagāru. Jā. Nu jā, ka vajadzētu mazāk, mazāk pamēlu. Nu jā, jā, uzreiz zin, ka bērni baidās, tā kā zin, jā. Kā. Un tad, nu tie visi ieteikumi, es vienmēr domāju, ka, nu, kā vecmāmiņa vai māmiņa man zvana, zin, es domāju, ka mums pietiek. Nu, kā arī pietiek, jā. Jā. Sastājam. Tā, tā ātri noskojam rokas. To ir Super Mario. To līd mēs parādīsim beigās, bet kāda jā. Mums sanāk. Jā, arī gribēju tā. Pateikt, ka tu esi, esi šodien arī pavārs, Blaumaņa ielā 32, mūsu kafejnīca un ar kafejnīca. Ja gribi pagāršot jā. Tavu frikadeņu zupu, jā. Nāciet uz un ar kafejnīca. Blaumaņa ielā 32, olē! Tā, es vēl izdarīšu tā, ka pēc garšas tu vītās pārbaudīšu to buljonu. Jo man liekas, ka viņam jābūt labam. Ir okei. Okay. Jā? Sāli prasās tikai. Un vēl, ko es darīšu, nezinu, vai cilvēki ar tā dara. Es parasti beigās pielieku vēl klāt sviestu. Mums ir zvans studijā. Jā. Halo, labdien! Sveiki, puši! Labdien! Čau, Bella! Man ļoti patīk vīrieši, kas gatavo. Super! Paldies! Mums patīk sievietes, kuram patīk vīrieši, kuri gatavo. Kā jūs sauc? Viss. Halo! Ar to pietika. Vienkārši mums izteica komplimenti. Jā, tas ir klausa. Paldies! Paldies! Redz, es pielieku klāt sviestu. Viņš iedos tādu treku. Un viss beigās. Lai dotu garšu. Cik mums ir, mēs iekļaujamies laikā? Tante Džomu, cik mums ir laiks? 5, 4, vai ne? Nē, nē, nē. 4 minūtes, nu, jā. Nu, vai nav skaists frikadelītes? Nu, bet vēl... pārskat, bet kas tā te... ir jā, forši. Kas... Nu, mums saka, varbūt buljoniņš arī būtu vairāk. Tev vēl vajadzētu mazliet zaļumus sagriezt, ko mēs pašās beigās uzlikīsim. Mums ir atpakaļ svans. Nu, halo! Halo, labdien! Es esmu Valija. Čau, Valija, no kurienes? Es patsāku savu supas receptīti, ja jums ir laiks mani uzklausīt. Jā, bet, protams! Mēs klausamies. Runā, dargā, klausamies! Nu, mums atkārt pazūda samulsā. Mm-hmm. Nu, ko darīt? Nu, nekas. Mēs pa to laiku paši... Rāciet lūdzu vai jā. Sūtiet koži, kožinenes. Tad, griežu šitas, Roberto, tev tik smuki lieli, tev tiešām tā kā tāds mazs kotletītis. Sanākuši frikadels ir. Tā. Bet ļoti labi viss un tā masa, kas teica, ka tur izšķīdīs vai ko es jums varu parādīt, ka skaists frikadels tāds viņas ir izskatās. Bet ir, no tā ir frikadeļu zupas, taču ar Latvijā, klausies, mums ir palikušies 3 minūtes, kas es no katla paņemšu. Jā, tu paņemsi no katla, tagad deram tā, ja mums 3 minūtes metam to zaļums iekšā, uzliksim. Ļoti labi, ļoti labi. Ja gribēsim vēl piparus, varam beigās, man prasītos dillītes vēl, bet dillītes... Kas ar cukuru gaļīšanas ar citu? Viņi ir, tu līdz tev parādīšu, šito var izmaisīt, atstāt, un jā. Es parasti izdarbu tā, ka es zupu atstāju, lai viņi mazliet atpūšas. Jā, es pagad es arī atpūtīšu uz turīt. Viņam vieglam jābūt tāds minestrone tāds, dārzenīši. Nu, baiga labs ir. Nu, jā? Jā, jā, jā. Sāli varbūt kādam vajag vēl, bet tas ir saka pēc garšas. Sabotīju sāli. Tā, es uzlieku šito cukurgailīšu. Cukurgailīšu. Bet tas frikadeles būtu gatavas? Jā, frikadeles būs, bet cukurgailīšu pagam mums no ledus. Nu, principā ir, viņi ir. Ir. Pagā... Jā, ir, ir. Tu ņem manējo. Davai. Pagaidnē, es pastīšos. Integrācijā. Jā. Saimenēm pa karotēm. Šitā te. Salūtē. Nē, salūt. Čin. Un, nē, tā mēs. Kas tur ir? Šelit? Vēl tā kā arabišu. Viņš nav sākalts pa maz laika. Nu, principā tas ir cukurs. Tur nekā nav. Principā ļoti garšķīgi ir principā. Kas tur bija iekšā? Cukurs un viss? Cukurs ūdens. Nu tā, viņam jāpastāv ilgāk, ir bērniems mazliet pīsu, viņam sasalt vajag. Baigi labs. Ja mēs būtu vēl pacensies, tas cukurs būtu vēl izkurs. Dobrā? Ļoti sporta. Šitās paradīšu saviem masas dēļiem un sardīņiem. Jā. Varbūt to cukurgailīt arī kāds taisa savādāk, bet es taisu tā. Un te esi māržu kolosāli. Jā, te ir ābola. Ābolēm mums vajadzēja uzlikt to. Es atnesu saldējumu tev arī īstenībā. Oi! Eku lūdzu saldējumu. Tas būs viens tev. Jā. Paldies, jā. Nu, viņš ir ar rupmaizes kārtojums saldējums. Super. Tad mēs viņu liksim karotīt virsū. Jā. Šitas var ņemt malā. To tu var ņemt nost. Olle. Frikadeļu zupu, tu līdz būs gatava, to mēs saservēsim. Unikāla lieta. Jānis, būs... Rūpmaizes kārtojums saldējums. Tūlīt beigsies raidījums. Pagad, vēl minūtu. Ja tu būs laiks kādreiz... Ņemam ārā. Jā, atlāk. Ņemam ārā, neko. Mums, neko, viss paspēsim. Mums jāuzliek saldējums vēl virsū karotīt. Jā. Cik mums ir minūte?
Mēs pēdējo strihu liec te. Jā. Un visu. Un liekam rūpmaizes kapu. Jā. Paņemam vienu šādu te virsū saldējumu. Uzliec, lai viņš kūst. Jā, nepaspēsim, mēs ēdīsim. Mēs, tomēr, jā. Ja kas tiekamies rītdienam, bet mēs ēdām. Jā, un nobeidzam saldo. Mums pa maz laika bija, redzēji? Tā. Ā, krutā. Smaržo ļoti labi. Tā.